Esam Mežparkā, vienā no zaļākajām Rīgas apkaimēm. Un šeit, Koknesis prospektā, divi darbi turpinās, un pēc gada tiks atklāts jaunais Moho parka projekts. Konkrēti šis projekts ir 212 stāvu ēkas, katra ēkā 77 dzīvokļi. Teiksim tā, pati ēka ir gandrīz nulles energoefektīva ēka. Ko tas sevi ietver? Pirmkārtām ir māja pati sevi kā koplietošana uzturēs uz jumta ar saules paneļiem. Mums ir izvietoti saules paneļi abās ēkās, katrā individuāli pa 30 saules paneļiem. Katrs dzīvoklis nodrošina savu dzīvojamās daļas mikroklimatu. Jo katrs no mums grib savādākā dzīvot. Kādam siltāks, kādam vēsāks. Tas nozīmē, ka apkuri mēs regulējam dzīvoklī paši. Ventilācija, gaisa kvalitāti mēs regulējam ar individuālu ventilācijas rekuperatoru paši. Mums ir viens liels pluss, ko šobrīd tirgu ļoti novērtē, ir siltās grīdas, jo trīs slāņu stiklu paketes, aizvarot logus ciet, māja ir tik hermētiska, ka šo ielu nedzirdēsiet absolūti. Skatīsieties caur logu, redzēsiet, brauks tramvajs, brauks autobuses, brauks mašīnas, skaļi nedzirdēsiet. Jaunajiem dzīvokļu īpašniekiem ir jāņem vērā, ka visiem vieta autostāvvietā nepietiks. Bet infrastruktūra attīstās un pavisam netālu ir pieejama arī maksas autostāvvieta. Nu, šeit ir viens labums, kad uz pieguļošajām ielām, kā mūsu gadījumā Mirdzes ķemps iela, ir atļauts mašīnas novietot. Tad attiecīgi tā ir lieta, ko var izmantot. Mēs piedāvājam 2, 3 un 4 starp dzīvokļus. Ir pavisam mazi 2 starp dzīvokļus sākot no 36 kvadrātmetriem. Tad ir iespēja izvēlēties nedaudz lielāks 2 starp dzīvokļus. 3 starp dzīvokļi ir platībās no 53 līdz 58 kvadrātmetriem dzīvojamā platība. Un tad ir 4 starp dzīvokļi 72 kvadrātmetri. Un tad mums ir penthouse augšējos stāvos pavisam plaši dzīvokļi līdz 500 kvadrātmetriem dzīvojamā platība ar plašām terasēm. Četri starp dzīvokļi ir ar trīs izolētām guļamistabām. Dzīvojamās istabas visos dzīvokļos ir kopā ar virtuvi, kas ir studio tipa. Ir atsevišķā vānsistaba un četri starp dzīvokļos vēl ir atsevišķi vēl viens sanmazgas, kas ir labie rīcības. Divi starp dzīvokļi ir dažādi, sākot no mazākām izolētām guļamistabām līdz nedaudz lielākām. Un lielākos divi starp dzīvokļos ir arī garderobas telpa. Un jā, visiem ir dzīvojamā istaba kopā virtuvi. Katrā ēkā ir 42 telpas, kuras iespēja par papildus samaksu iegādāties. Visi nepērk, līdz ar to pagaidām tā tendence ir tāda, ka visiem pilnībā pietiek. Un tad attiecīgi pirmajā vai otrajā stāvā ir šāda telpa, kur tad ir tava, slēdzama arī ar video novērošanu un droši tur var atstāt visu. Viņa ir arī gan silta, lai viņā glabātu arī, nezinu, ziemas un vasaras drēbes. Un ir velonovietne. Uz abām ēkām ir viena atsevišķa forša liela telpa ar tādiem kā statīviem, uz kurus tad arī šos riteņus varēs karināt. 108 statīvi uz divām mājām slēdzamā velonovietnē, kur arī būs video novērošana. Vai šī velonovietnē ir kopā jau pērkot dzīvokli vai par to ir papildus jāmaksā? Tā ir iekļauta projektā. Tā ir kā tāda kopējā ekstra visiem projekta iedzīvotājiem, ņemot vērā, ka Mežaparkā tos vēl spēc izmantot diezgan daudz. Tu pieminēji video novērošanu, par drošību parunāsim. Kā kopumā ir domāts par drošību apkārt ap Moho parku? Katrā ēkā ir šis domofons, viņš būs ar video funkciju, katram dzīvoklī būs savs ekrāniņš, iespēja apskatīt, kas nāk, aprunāties, ielaist, neielaist. Video novērošana katrai ēkai būs ap perimetru, tā tiks ierakstīta, un ja nu gadījumā kādreiz būs kāda nepieciešamība, tad šo ierakstu varēs apskatīties. Tādas dzīvās apsardzes tāda nebūs. Tā labā ziņa ir tāda, ka mēs dzīvokļus pārdodam ar pilniekšējo apdaru. Tādēļ mēs rūpējamies par to, lai maksimāli īsā laikā pēc tam nebūtu skaļu darbu. Pirmā māja būs gatava nākamgad pavasarī. Es ļoti ceru, ka nākamgad aprīlī izdosies ielaist jau pirmos steidzīgos cilvēkus iekšā. Otrā māja būs gatava nākamgad rudenī, apmēram oktobrī, bet tā doma ir tāda, ka pirmā māja, tad, kad jau sāks pirmie iedzīvotāji vākties iekšā, tad otrā mājā jau būs iekšdarbi un tie tad attiecīgi vairs netraucēs, jo arī teritoriju mēs labie kārtosim līdz tam un tad visi lielie darbi jau būs pabeigti. Lokācijas ziņā te ir izteikts dzīvojamais rajons. Tepat blakus ir Ķīšezers un arī Meža parks. 12 minūšu brauciena attālumā ir Rīgas centrs, bet tāds lielākais lielveikals būtu Akropole Alfa. Pagalms atradīsies abu māju ielokā nos no blakus esošās ielas.
Ir padomāts arī par bērnu rotaļu laukumu un vietu atpūtai. Sāc jaunu dzīvi šeit!